operācija mācām latviešu valodu. Ārvalstu studenti augstskolām ļoti patīk. Tiek piedāvātas dažādas programmas angļu valodā, un tas ir labs bizness, jo katrs students par studijām maksā. Maksā vismaz kādus 3 līdz 4 tūkstošus eiro gadā. Tas ir par lētākajām programmām, bet daudzas ir arī dārgākas. Un šis kā biznesa virziens no augstskolu puses allaž uzsvērts kā iegūms arī valstī. Pirmkārt, studenti ne tikai maksā par studijām, bet arī par dzīvošanu, par ēšanu, par izklaidēm šeit, jeb tā teikt, savu naudu ved uz Latviju. Otrakārt, daudz līdzās studijām arī piestrādā, tātad Latvijā ir papildu darbinieki. Un treškārt, ar šiem studentiem nereti tiek saistītas cerības, ka viņi te izskolosies un te arī paliks, tādējādi ar savu augstāko izglītību dodot Latvijai labumu ilgtermiņā. Un šajā ziņā viens no spilgtākajiem piemēriem ir Hosams Abu Merī. Reiz bija students, atbraucis no Libānas. Pēc studijām kļuva par gastroenterologu šeit Latvijā un redz šobrīd ir politikā un kļuvis par veselības ministru. Un viena no galvenajām atslēgām, lai šādi tas notiktu, neapšaubāmi ir... Es vienmēr teicu, kopš es dzīvo Latvijā kā labākais durvis vai vārti, teiksim tā, integrācijas, jebkura valsti ir jāzina valsts valoda. Ar to sākam. Un tāpēc ir jāsādā uz visu, lai to valsts valodā stiprinātu un lai visi saprot, ka pats pa sevi ir normāli mācīties latviešu valodu. Līdzās dzimtajai arābu un mācību valodai angļu, viņš mācījies latviešu ļoti dūšīgi. Es atceros, ka mums bija ļoti, ļoti stingra skolotāja. Kā mums jau pirmie 3 gadi, es biju labāk neaiziet uz anatomiju, bet aiziet uz latviešu valodu. Reāli es atceros. Un gadies jau, kad man bija savā gramatā atklāšana runāt par manu dzīvi Latvijā, es aicināju viņu, es dabūju viņu, meklēju reāli. Un paldies viņu par to, tāpēc viņa bija tik stingra. Un ja tu nenolik to, tad tev jānāk vēlreiz. Ja? Un tāpēc arī tā jābūt. Jā, man tas garums zīmeļi šobrīd, šodien es grūti akcentē to garumzīmi, kad vajag, vai arī galotnes, ja, jo maina U, I, A, I, I, U, ja, tas, ja, tur arī ir burti, piemēram, nenāk, vakar runāju ar bērniem vakarā, un mēs runājam par dzīvniekiem, un tad, ja, un mēdē saka, nu pasāk, kakas, tad man nenāk ārā, ja. Bet runā un cenšas, un no savas pieredzes atceras, ka tas allaž arī atalgots. Kad nāk runā angliski vai krieviski, tad attieksmi ir citādāk, bet kad tu jau sāk mēģināt latviski, tu runā latviski, malacis, un tad jau pozitīvāk. Jo tas arī ir saprotam no Latvijas iedzīvotāji. Nu, tas spiediens, kas bija 50-60 gadi, tas bailes sajūta no Krievijas agresija, no Krievijas režīma, likt tā kā būt ļoti uzmanīgs un sargāt sevi. Ja tu redzi, kā nāk cilvēki, kas ir gatavs mācīt tavu valodu un atbalst tevi, tu esi draudzīgi ar viņiem.